Mani sauc Paula Koškina, esmu ārzemju ziņu redaktore Latvijas televīzijas ziņu dienestā, un mans pirmais latviskais tētavējums tapa 2019. gadā. Runājot tieši par latviskajiem tētavējumiem, pirmā doma nebija, ka tam ir jābūt kaut kam patriotiskam vai sevišķi latviskam, bet es domāju par to, ko es gribētu attēlot, kādus tēlus es gribētu attēlot, un tad es nolēmu, ka man ļoti tuvi ir latviešu tautas pasaku tēli, kas man saistās ar bērnību, laiku, kad es mācījos lasīt, un tā lasīšana tāds izaisa punkts uz latviešu kultūru, un tad man tie tēli likās ļoti krāšņi un māksla, jā, skaistā tēlojuma. Manus kājas ir dažādi tēli, ja, no latviešu tautas pasakām, piemēram, pasaka par laps un dzērvi, tad man tur ir laps un dzērve, vilks, kam mugurā sēž velns, proti tas velns jāj uz vilka, pērkona tēls, tad vēja personifikācijas un šādi tādi elementi no dabas, lai radītu tādu kopējo ainu. Atlasot tos tēlus, izvēlējos tādus košākos, proti čūska, laps, velns, jeb jots un dažādi mošķi, sumpurni. Būtībā aizgāju pie mākslinieka, pastāstīju viņam savu ideju par pasakām un devu viņam iespēju pašam izdomāt, kādi šie mošķi varētu izskatīties. Pirmo tetovējumu es uztaisīju, kad man bija 18, un pirmie divi vai trīs tetovējumi man tapa pa vienā. Un pēc tam es sapratu, ka man traucē šie tukšumi, tukšās vietas, kas paliek starp šo vienu vai diviem tetovējumiem, un tad man uzreiz šķita, ka nākamais, ko es darīšu, ka man vajag uzreiz visu lauku, proti, ja es taisu uz kājas, tad man vajag visu šo kāju noklāt, lai man nepaliek tukšās vietas, un attiecīgi tad sanāk ļoti daudz izvēles iespējas, ko tur attēlot. Ir daudz vietas un ir daudz variantu, ko parādīt. Un kādēļ vispār tetovējumi? Skan varbūt klišejiski, bet tā jau ir daļa no manis, un man nav īsti svarīgi, piemēr, cik un kā to redz citi, bet man pašai patīk skatīties, un man uzreiz ir tāda apģērbtāka sajūta. Proti, arī vasarā šķietam skailas miesas, tomēr tie tetovējumi ir, un tad es izskatos apģērbti. Var izrādīt patriotismu arī ar tetovējumiem, protams, kas kuram ir svarīgāk, kā to vēlās parādīt. Man šķiet, ka manā gadījumā tas nav tik ļoti uzkrītoši, proti tas varbūt top vairāk skaidrs, kad es pastāstu, kas tur ir attēlots un kādēļ tas ir attēlots. Patriotisms man nozīmē mīlestību pret valsti, pret valodu, pret zemi. Esmu padzīvojis arī ārpus Latvijas, un tas man tikai lika saprast, ka es vēlos dzīvot šeit. Tā kā man tā ir vairāk tieši sajūta par būšanu mājās. Es domāju, ka latvieši noteikti ir patriotiski, par cik mēs esam tik maz. Kaut kā liekas, ka tas patriotisms Latvijā ir tās daudz koncentrētāks. Cilvēkiem ir svarīgi atzīmēt šos svētkus. Arī esot prom no mājām kādos īpašos datumos, kas mums Latvijā ir nozīmīgi, piemēram, 18. novembrī, kad pati biju savulaik ārpus valsts apmaiņas programmā ārzemēs, tad tā bija diena, kad es īpaši jūtu, ka es neesmu mājās, ka es neesmu 18. novembrī Krasmalā, ka es neesmu nokts vecītas, ka es nevaru piedalīties šajos svētkos klātienē, un tad tas bija vesels svētku pasākums, attālināt skatīties panorāmu un skatīties svētku salūtu un svētku koncertu. Es domāju, ka cilvēks visvairāk kaut ko novērtē tad, kad viņam tā vairs nav. Bet gribētu teikt, jā, ka mēs novērtējam brīvību, un ir cevišķi, ja ir ar ko salīdzināt, tad to ir vienkāršāk izdarīt. Ja ir kāds piemērs, kas ir pilnīgs pretis, tad mēs novērtējam vairāk to, kas mums ir. Ja kādam citam pasaulē, uz ko mēs skatāmies, nav brīvība, šobrīd nav brīvība dzīvot savā zemē mierīgi, tad mēs attiecīgi vairāk to spējam paši novērtēt.